Re, viss ēters ir te! Baltijas valstu drošība ir jāstiprina, arī palielinot NATO sabiedroto karavīru skaitu reģionā. Tā šodien vizītes laikā Viļņā sacīja Vācijas kanclers Olafs Šolcs. Pat labāk Lietuvas galvaspilsētā atrodas mūsu korespondents Gints Amoliņš, viņš mums ir arī pievienojies tiešraidē. Sveiks, Gint, ir jautājumi, kur Vācijas un Baltijas nostāja ir vienota un ir jautājumi, par kuriem skatījums atšķirs. Stāst lūdzu, kā noritēja šī vizīte Lietuvā un, protams, arī sarunas ar Baltijas valstu līderiem. Labvakar, labvakar skatītāji. Jā, tiešām vizīte, sarunas, diskusijas notika kopumā draudzīga atmosfērā. Protams, Baltijas valsts un Vācija ir cieši sabiedrotie gan Eiropas Savienībā, gan NATO. Protams, ir lietas, kur pieejas varbūt atšķirās vai ir atšķirīgi skatījumi, piemēram, uzdevām jautājumu par to, vai vajadzētu vai nevajadzētu runāt ar Vladimiru Putinu un kā varētu komentēt Francijas prezidenta Makrona nesenos izteikumus par to, ka Krieviju nevajadzētu pazemot. Vācijas kanclers Šolcs uz jautājumu par pazemošanu tieši neatbildēja, taču attiecībā uz runāšanu ar Putinu teica, ka jārunā tomēr ir, ka komunikācijas kanāli ir jāuztur. Baltijas valstu līderi savukārt ir noskaņoti, ka ar Putinu principā nav ko runāt, ka viņš ir jāizolē šajā situācijā, kad Krievija turpina karu pret Ukrainu. Un dažas no tēzēm bija, ka Krievija ir no Baltijas valsts līderiem, ka Krievija ir pazemojusi pati sevi, uzsākot karu Ukrainā, un ka nevajadzētu, ka mazāk ir jādomā par to, kā jūtas Krievija, bet vairāk jādomā par to, kā palīdzēt Ukrainai. Līdz ar to ir šādas lietas, kur skatījuma atšķiras, protams, Vācija kritizēta arī par nepietiekamu daudz ieskatā palīdzēšanu Ukrainai ar bruņojumu, taču kopumā sankcijas tiek ieviestas un arī tiek runāts Vācija atbalsta NATO spēku pastiprināšanu, Baltijas valstu aizsardzības pastiprināšanu. Lūk, ieskats par to, kā izritēja šodiena Viļņā. Šodien vizītē Viļņā ieradās Vācijas kanclers Olafs Šolcs, kur tikās ar Lietuvas prezidentu Gitanu Nausēdu. Tieši Vācija vada NATO paplašinātās klātbūtnes kaujas grupu Lietuvā, tāpat kā Kanāda Latvijā, Lielbritānija Igaunijā. Viļņā Šolcs tikās uz sarunām ar visu trīs Baltijas valstu līderiem, arī Latvijas premjerministru Krišjānu Kariņu un Igaunijas premjeri Kaju Kallasu. Pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā Baltijas valsts aicina NATO pastiprināt klātbūtni mūsu reģionā, gan būtiski palielinot karavīru skaitu, bataljonus paplašinot uz brigādes līmeņu vienībām, gan pastiprinot gaisa un jūras aizsardzību. Par to tiks lemts drīzumā gaidāmajā NATO samitā Madridē. Šolcs no Vācijas puses norādīja, ka Berlīna plāno palielināt karavīru skaitu Lietuvā. Esam paredzējuši palielināt savu ieguldījumu NATO austrumu spārnes stiprināšanā. Mēs izveidosim spēcīgu brigādi, par to apspriedāmies, un mums būs jāstrādā šai virzienā. Baltijas valsts atrodas īpaši jūtīgā drošības situācijā NATO priekšējā līnijā. Maksimāla gatavība, nostiprināts karaspēks mūsu reģionā ir visas alianses drošības garants. Baltijas valstīs mēs turpināsim attīstīt savu bruņoto spēku spējas, bet ir zināmas spējas, kuras prasa arī vairāk laika un kur ļoti svarīgi, ka mūsu sabiedrotie var piepalīdzēt īpaši gaisa un krasta aizsardzībā. Novērtējam Vācijas centienus attiecībā uz Baltijas valstu aizsardzību. Tie ir spēcīgi signāli, kas saka, Baltijas valstis nav vienas. Valstu līderi pauda vienprātīgu atbalstu Ukrainai, taču Vācijai pārmests, ka tā vilcinājusies un tās palīdzība Kīvai nav pietiekama, īpaši runājot par bruņojumu piegādēm. Pārmetumi, kurus Šolcs noraidīja. Šeit Lietuvas prezidenta rezidencē Viļņā Baltijas valstu līderi kopā ar Vācijas kancleru apspried to, kādā jābūt attieksmei pret Krieviju, kas sākus karu Ukrainā, kā arī to, cik ātrai un plašai jābūt palīdzībai Ukrainai. Ir zīmīgi novērot, kā ļoti īsā laikā Vācijas valdība ir mainījusi pozīciju pēc pozīcijas. Ka karš tieši sākās, mēs atceramies, Vācija nepiekrita Vācijas ražotos ieročus eksportam vai pat reeksportam uz Ukrainu. Savulaik Igauņi nevarēja vecās austrumvācu haubicas nosūtīt, jo Vācija nepiekrita.
kopš tā laika Vācija ne tikai piekritus, ka citi sūt Vācijā ražotos ieročus, bet paši sūt ieročus. Viļņā Šolts teica, ka Vācija atbalstīs Ukrainu, cik ilgi nepieciešams, kamēr vien Krievijas uzbrukums turpināsies. Gints Amoliņš, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Viļņas, Lietuvā. Tādi lūk novērojumi attiecībā uz Vācijas pozīcijas maiņu, kas bijusi ieturēta pēdējās desmitgadēs, kā tā mainījusies pēdējos mēnešos pamazām. Bet citas tēmas, kas arī tika apspriestas, bija piemēram... Diemžēl šīs citas tēmas noteikti uzzināsim mūsu turpmākajos ziņu raidījumos. Tieši raidē no Viļņas tas bija mūsu korespondents Gints Amoliņš. Šodien Viļņā Baltijas valstu premjera tikās ar Vācijas kancleru Olafu Šolcu un saņēma no viņu solījumu atbalstīt NATO sabiedroto karavīru spēku palielināšanu, skaitu palielināšanu šeit Baltijas reģionā.